Nu, kā es uzskatu, ja treneris uzskata, ka viņš visu zina, tad viņš nekad nebūs labs treneris. Jo vairāk katrs mēģinās gan izglītoties, mācīties, braukt pa mačiem, ceļot pa pasauli, iet uz to mērķi, jo arī tie bērni labāk spēlēs. Nu, to ļoti daudz treneru Latvijā arī dara, kas ir gatavi atdot pēdējo, kas viņam ir, lai tas viņa bērns vai audzēknis vismaz mēģinātu izsisties tajā pasaules tenisā. Labdien visiem podkāsta duelis klausītājiem. Straujiem soļiem tuvojas Davis Cups tenisā. Jau 4. 5. Februārs arēna Rīga, un tieši tāpēc pie mums šodien ciemos ir Latvijas Tenisa Savienības ģenerālsekretārs Jānis Mellups. Sveiks, Jāni! Sveiks, Jāni, labāk! Jā, paldies, paldies, ka atnāc! Jā, uzreiz, domāju, sākam ar aktuālo. Davis Cups, varbūt pastāsti, kāpēc šoreiz tieši arēna Rīga? Tas galvenais iemesls laikam būs tas, tāpēc, ka tā ir Ernesta atvada spēle, un mēs gribējām pateikt paldies visiem Latvijas atbalstītājiem, kas pēdējo 15-20 gadu laikā ir sekojuši līdz viņam, viņa panākumiem, augsts līmeņa sportists. Nu, un līdz ar to arī vēlējāmies, teiksim, sasniegt tāds liels tenisa svētkus visam Latvijas sportam. Nu, un līdz ar to arī arēna ir vispiemērotākā vieta, kur tāds pasākums varētu notikt. Mm-hmm. Kā es vērtēju Latvijas izredzes šoreiz? Es uzskatu, ka mēs viennozīmīgi esam favorīti. Ernests ir smagi gatavojies, strādājis. Viņš tikko nospēlējis divus turnīrus, vienu Tenerifē, vienu Briselē, kurā ir vienā kvalificējies, otrā arī spēlējis. Tiešām ļoti izgājis arī pirmo kārtu un atrodas labā sportiskā formā. Nu, un kā mēs zinām, kad Ernests ir labā sportiskā formā, viņš var joprojām uzvarēt gan rīz jebkuru pretinieku. Viņiem tas dalībnieku skaits, viņiem ir kādi 5-6 spēlētāji no 131. Vietas līdz 500. Vietai. Nu, un kā arī mums ir ļoti spēcīgi puiši, Kārlis Ozoliņš, Roberts Šrombaks, Miķels Lībiec, kā dubultspēļu speciālists, kurš ir uzvarējis jau vairākas turnīrus pagājušā sezonā. Nu, esam labākajā optimālā sastāvā, spēlējam mājās, visi iespējas ir mūsu rokā. Mm-hmm. Tagad noteikti var arī skatītājiem noreklamēt, kā sloks ir biļešu tirdzniecība, vispār par cenām, kāds ir tas piedāvājums? Biļešu cenas ir ļoti, kā teikt, adekvāts un draudzīgs, sākot no 15 līdz 35 eiro. Un tā arī bija tā mērķa auditorija, lai nebūtu tās biļetes pārāk dārgas, lai būtu liela interese. Nu, līdz ar to arī tās biļetes tiek izpirktas diezgan strauji. Nu, tā kā es aicināšu arī klausītājus, kuri vēl vēlas tos pasākumu redzēt klātienē, ka vajag pasteikties, jo biļetes paliek arvien mazāk un mazāk. Nu, bet arī tie, kas nepaspēs, viņus pārraidīs pa Latvijas televīziju visas dienas garumā, abas gan sestdien, gan svētdien. Priecāsimies redzēt jebkuru, kurš ir gatavs atbalstīt. Cik ir tagad nopārdots? Vairāk kā pusa vismaz ir jau, nu, diezgan daudz biļetes ir arī norezervēts visiem tenisa saimei. Nu, un arī kā es paredzu, kad ar katru dienu paliks arvien mazāk, tam pasākumam paliekot arvien tuvāk. Mm-hmm. Jā, noteikti jāprasa arī par ģenerāla sekretāra amatu. Varbūt, kas ir tie bijuši tie lielākie izaicinājumi pirmajos mēnešos šajā amatā? Lielākie izaicinājumi bija tādi, ka mēs esam pilnīgi jauna komanda. Mēs nomainījām gan office, gan mums ir jauna valde, jauna izaicinājumi. Nu, es pats personīgi esmu gan sportists bijis, gan arī tenisa treneris ļoti, ļoti aktīvs. Un tas ir mazliet jauns vispriekš manis, tas ir liels izaicinājums. Visi to dara pirmo reizi, bet nu, skatos uz lietām tādu, caur tādu tenisa skatpunktu. Un līdz ar to tā mani spēlētāji treneri pieredze daudz palīdz. Un nu, ar katru dienu paliek arvien vieglāk, nu, kas mums sakrit, bija samērā grūti, ka uzreiz bija šis lielais pasākums, kas ir tāds tā kā ugunskristības mums, bet nu, es esmu pārliecināts, ka mēs tiksim galā un izdosies vislabi. Mm-hmm. Kāds par šo organizēšanu, teiksim, vai tu esat piesaistījuši kādu tur pasākumu organizātors, kas tur palīdz? Kā notiek tas organizēšanas process šādu mērogu pasākumu? Organizēšanas process noteikti balstoties noteikti pēc iepriekšējās pieredzes, nu, jo Ernests ir ļoti daudz lielos pasākumos bijis. Pie pasākuma organizatori mums ļoti palīdz Makanas reklāmas aģentūra. Komanda ir izveidot ar pieredzes cilvēkiem, bet nu, visi gala lēmumi ir mūsu office, mūsu prezidenta rokās. Nu, uzskatu, ka pagaidām mēs ar visu tiekam galā un ceru, ka arī būs veiksmīgs iznākums no visiem.
Vēl turpinot par ģenerālsekretāra amatu, varbūt, tiksim, kā tu nonāci šajā amatā? Tas tev personīgi uzrunāja Ernests vai tas bija tā iniciatīva? Kā tas īsti notika šis process? Nu, mēs Ernests esam pazīstami, no mēs esam vienaudži vienu gadu gājumu, kopā uzauguši, kopā pa pasauli braukājuši, trenējušies, līdz ar to mums tas personīgais kontakts ir ļoti sens. Nu, un līdz ar to, kad Ernests kandidēja kā jaunais prezidents, viņš jāc jaunu komandu, nu, un līdz ar to arī bija man iniciatīva kopā ar viņu strādāt. Līdz ar to es aizpildīju pieteikumu, aizgājām uz darba interviju, daudz lietas izrunājām un sapratām, jā, ka mēs vienādi domājam un ka mums mērķi ir lieli, vienādi. Uz tādu kopējo tenisa attīstību, gan arī masveidību, gan sportiskiem rezultātiem. Nu, un līdz ar to sākām strādāt kopā. Jā, esat pazīstami jau no bērnības. Kā tev pašam ir, jo bērnībā bija kaut kāda sajūta vai šķita, ka Ernests, nu, kad tie panākumi būs tik augsts mērogi? Nu, viņš vienmēr spēlē ļoti labi. Es varu viņš tiks tik augstu? Nu, to nekad nevar zināt, bet es varu tā pateikt, ka jau viņš ir spēlējis labi visās vecuma grupās, sākot no 10, 12, 14 gadiem. Un vienmēr gājis ļoti to strauju ceļu un arī runājot, kad jau 15-16 gadu vecumā viņš mēģināja jau uzsākt vīriešu turnīrus, kad parasti vēl visi spēlē junioru turnīrus, viņš ir nospēlējis divus junioru turnīrus. Tad sekoja Future tūra, tad sekoja ļoti spēcīgs turnīrs St. Peterburgā ar ATP turnīru pusfinālu, un tad jau tas viss aizgāja arvien ātrāk. Bet nu, tur stāsts apakšā nav tikai par to saucamo talantu, tur arī stāsts ir apakšā par to, ka ir ļoti maz smagi darbs ieguldīts, tajā visā ticība, uzdrīkstēšanās, nu, un tad jau soli pa solim tie panākumi palika arī lielāki. Bet nu, no viņa puses mērķis vienmēr bija viens būt top desmitniekā, kur viņš arī tika. Mm-hmm. Jā, tāpat tās turpinot pa ģenerāla sekretāra amatu, viens no tiem taviem, kas saka, priekšvēlēšanas volījumiem, nu, kampaņā tu izteikties, ka tu gribi padarīt, ka tenis ir restīvi pieejams, nu, principā, padarīt to padarīt plašāko tenisa pieejamību Latvijā. Būt, kas ir tas tavs redzējums, kā tu to plāno paveikt? Tur ir tādi trīs galvenie virzieni. Man diezgan viegli par to runāt, tāpēc, kad es ikdienā vādu Tenis Pro akadēmiju, kas ir viena no lielākām akadēmijām Latvijā. Līdz ar to es zinu par to masveidību, gan par bērnu tenisu, gan par vispārējo diezgan daudz. Un trīs galvenie nosacījumi ir tādi, kad ir jābūvē jaunas halles, ne tikai Rīgas apkārtnē, bet arī reģionos. Teiksim, nākamā lieta ir tāda, ka ir jāpiesaist ļoti daudz, nezinu, gan ārzemes speciālistu, gan arī jāizveido tādu vienotu sistēmu, pēc kā mēs strādājam un virzamies gan treneriem, gan spēlētājiem. Mums ir daudz ļoti labi Latvijas treneri. Līdz ar to, nu, to arī var redzēt pēc rezultātiem, kad mēs no mazas valsts diezgan daudz labi sportis izaudzinām. Bet, nu, un jo būs vairāk tenis centri, jo būs vairāk labi treneri, jo būs arī lielāka masveidība un arī iespēja dot bērniem trenēties un arī, kuri varbūt ne, no sākuma var šis, ka finansiāli to nevar atļauties, bet tas ir tas federācijas darbs rasto nepieciešamo finansējumu un tāda iespēja dot viņiem. Mm-hmm. Kas varbūt ir vēl tās galvenās lietas, kaut kādas ievirzes, kas ir tie tavi galvenie, tavi tieši tavi plāna punkti varbūt tieši? Kā ģenerāls sekretārs vispār kā tenisa savienībai kopumā? Pirmā lieta, svarīgākā lieta, es gribu, lai teiksim, visi, gan sportisti, gan treneri, gan tenisa skolas un korti, ar mums kā tenisa federācija rēķinās kā ar draugu. Nevis ar tādu, kuru viņi mēģina likt kādu šēršus, vai kur nav sasniedzama, vai nav komunikācija. Mans pienākums kā ģenerāls sekretāram ir katram klubam, spēlētājiem, trenerim, no savas puses palīdzēt, lai viņš labi jūtās, lai ir pilni korti, lai ir labi spēlētāji, lai ir daudz bērni. Nu, un tas ir mans tās primārais mērķis. Un ja mēs radīsim tādu pozitīvu, labu imidžu par mūsu savienību, es uzskatu, ka arī cilvēki uz mūsu skatīsies pozitīvi un būs iespējas lielākas piesaistīt sponsors, atrast finansējumu, sagatavot labus spēlētājus. Tā. Mm-hmm.
Ja tev būtu jānosaka tieši konkrēti viena lieta, kurai nav bijusi pievērsta pietiekami daudz uzmanības teiksim, pēdējos gados, ir kaut kas tāds viens, kas varbūt izceļās virs tā pārējā fonda? Es negribu teikt neko sliktu arī par iepriekšējo vadību, jo viņi arī ir daudz labas lietas darījuši. Tiešām nevar mētāties ar akmeņiem viņu virzienā, bet kas ir no manas tāds svarīgākais mērķis, es pats esmu tendēts vispār uz profesionālu tenisu, uz profesionāliem bērniem. Un es uzskatu vienu lietu, ja tev mērķi un sapņi ir lieli un tu ar sirdi un dvēseli strādā, lai izaudzinātu kādien varbūt nākamo Ernesta Ļonu vai Nastju Sevastovu, līdz ar to arī viss tā kopējā komanda būs stiprāka. Kāds tiks, kāds netiks, bet mēs visi iesim, vismaz mēģināsim. Jo vairāk mēs mēģināsim, jo arī tenis paliks populārāks Latvijā. Mm-hmm. Jā, pieminēja Gulbi, Sevastovu, Ostapenko, bet ar ko tu skaidro, ka Latvijā ar tik samērā maziem resursiem ir izauguši trīs tomēr tik ļoti augsta līmeņa sportisti? Es skaidroju to, ka, kā es tikko minēju, kad ir jābūt mazliet trakam, lai es to parakstītos, bet ja tu paraksties un tici un tu solīt ejus priemas, ir kā pierādījums, ka arī no Latvijas mēs varam, jo mums tradīcijas tenisā nav slikts, jo mēs galā esam nākuši arī no Padomju Savienības, kur ir ļoti spēcīga tenisa skola. Mums ir labi treneri, un tad tas mērķis ir tāds, vēl viens mērķis man kā ģenerālsekretāram, ka, kā es uzskatu, ja treneris uzskatu, ka viņš visu zina, tad viņš nekad nebūs labs treneris, jo vairāk katrs mēģinās gan izglītoties, mācīties, braukt pa mačiem, ceļot pa pasauli, iet uz to mērķi, jo arī tie bērni labāk spēlēs. To ļoti daudz treneru Latvijā arī dara, kas ir gatavi atdot pēdējo, kas viņam ir, lai tas viņa bērns vai audzēknis vismaz mēģinātu izsisties tajā pasaules tenisā. Mm-hmm. Jā, 2019. Gadā Latvijā bija VTA līmeņa turnīrs. Varbūt, kas ir jāizdara, kas ir tie mājasdarbi, kas jāizdara, lai Latvija atgrieztu VTA ATP līmeņa turnīru Latvijā? Pirmā lieta, ko es varu pateikt, ka mums jau pagājušajā gadā un arī šogad notiks 60 tūkstošnieks turnīrs Liepājā, ko organizēs Latvijas tenisa savienība. Runājot par tik lielu līmeņu pasākumu, kā tas bija Baltic Open, tur bija mazliet cits stāsts, cits finansējums, bet es vienalga uzskatu, ka pāris gadu laikā mēs uztaisīsim gan VTA, gan ATP turnīru, tie ir arī mērķi. Es uzskatu, ka ar Ernesta palīdzību, ar Ernesta pieredzi, kā arī ar Ļonas palīdzību, ar to, ka viņi atrodas tur, kur viņi atrodas. To pasākumu ir iespējams izveidot, jo Lielupi ir brīnišķīgs tenisa centrs, ļoti skaists, tāpat tās Rīgas satiksmes tenisa korta, tāpat tās ir ļoti daudz kompānijas un cilvēki, kas ir gatavi to tenisu Latvijā padarīt profesionāli. Un tas ir pa spēkam. Mm-hmm. Jā, noteikti arī gribēju jautāt par klubu čempionātu. Saprati, ka tas principā beidzies šobrīd, varbūt, vai ir idejas attiecībā tieši jau uz klubu čempionātu? Par Latvijas klubu čempionātu, domāju? Jā, viņš jau šo vasaru ies gaisā. Tāpēc, ka kā bija ar klubu čempionātu, viņš nekad netika atcelts. Lieta bija tāda, ka mēs viņu pārcēlām uz novembru, lai mēs saīsinātu tās dienas, un viņi izspēlēja kā tādu turnīru sistēmu. Kā gāja turnīrs trīs dienas, spēlēja viens spēle, dubultspēle. Un pirms tam bija tā, ka tas gāja visas vasaras garumā. Un tad mēs veicām tādu tā kā aptaujas ar visiem biedriem un klubiem. Un, protams, ka daudz bija par to, lai atgriezt šo veco sistēmu. Un es uzskatu, ka mēs vasarā to arī realizēsim, jo interesi ir liela gan no pieaugušiem, gan no bērniem. Mums arī būs klubu čempionāts starp U14 grupu un arī senioriem. Mm-hmm. Jā, gribēju jautāt arī par privāto partnerību. Jaunais LTS sastāvs ir, teiksim, piesaistījis dažādu mērogu speciālistu. Tāpat noteikti var minēt Aigars Kesenfelds, Armands Broks. Mm-hmm. Varbūt kāda tā viņa loma, tas ir finansējums vai vēl kaut kas savādāks? Noteikti ne tikai finansējums. Man to šo jautājumu man daudz ir prasījuši, bet tādi, teiksim, mērogi cilvēki, kā pats Aigars vai arī Armands, viņi dzīvē ir kaut ko daudz sasnieguši. Tas nozīmē to, ka viņiem ir ļoti svarīgas zināšanas un personīgā pieredze, kā to virzīt. Plika nauda, jā, nauda ir nauda, bet ja tu nezin, ko ar to naudu iesākt un kā to pielietot un veidot to labas pārvaldības principu un to publisko imidžu, ar to tikai nepietiks ar to pliko naudu. Tāpēc, tas nav dēļ naudas, tas ir vairāk dēļ tādas harizmas, dēļ
pieredzes dēļ tā, ka tajā valdē un arī mūsu ofisā un kopējiem cilvēkiem atrodas cilvēkiem, kuriem primārā interese nav tā nauda, bet gan tā kopējā attīstība, par ko mēs tā kā krītam un ceļamies. Mm-hmm. Jā, vēl par ģenerāla sekretāru pienākumiem gribēju prasīt, turbūt, kas ir tas, jau nedaudz prasīju par tiem izaicinājumiem, bet kas ir tas, tu redzi, tā varbūt lielākā problēma, vai tas, kas varbūt nav izdarīts iepriekšējos gados, un ko tu gribētu mainīt vai darīt savādāk? Nu, nerunājot par to, kad padarītu to tenisu pieejamāku pārējiem un tam līdzīgi. Nu, pirmais, tas laikam galvenais, kad federācijai es uzskatu, ir jābūt ļoti caurspīdīgai un atvērtai. Caurspīdīgai un atvērtai tas ir gan lēmumu pieņemšanā, kad ir paskaidrojums, kā šis lēmums tika pieņemts, kas viņi pieņēma, kāpēc viņi pieņēma tādu. Nu, un nākamā lieta ir tāda, ka nu, federācijai jābūt, kā jau es minēju, ļoti pieejamai, atbalstošai. Nu, un ja mēs tos abus punktus saliekam kopā, ka mēs nezinu, skaidri pieņemam, cik mums ir budžets, ko mēs darīsim ar naudu, kā mēs darīsim naudu, kam mēs viņu dosim, kāpēc mēs viņu dosim, kādas ir federācijas prioritātes. Un, nu, līdz ar to tas ir daudz, daudz vieglāk un arī saprotamāks visiem tenisa biedriem un spēlētājiem. Mm-hmm. Jā, noteikti ir tas stereotips man tā skaitā, nu, ka tenis ir ne tikai stereotips, bet tenis patiešām ir dārgs sportveids, varbūt kas varētu būt tie risinājumi mehānismi, kā padarīt viņu, teiksim, tos sportveidu daudz pieejamāku arī netika, teiksim, turīgam galam. Nu, pirmā lieta ir tāda, ka tas ir arī stereotips, nu, es pateikšu tā, kad par kādu tenisu mēs runājam. Ja mēs runājam par profesionālu tenisu, par pasaules ceļot, nu, tur katru nedēļu turnīrs notiek citā valstī, un ir ļoti daudz jālido, jāceļo, tur ir jābūt trenerim līdz, un tās ir milzīgas izmaksas, bet līdz tam ir jānonāk. Ja mēs runājam par to, ka man meitai vai dēlam ir 5-6 gadu, un es viņu gribu sūtīt uz tenisu nodarbībām, tad ir ļoti daudz Latvijā tenisa skolas, kur to var darīt, un kas nemaksā tik traku naudu. Protams, jo tālāk tas iet, jo vairāk tas prasa finansējumu, bet nu, tas ir atkal tas mans pienākums identificēt tādus cilvēkus, kas redz to profesionālo tenisu un kā no tenisa federācijas puses meklēt viņiem gan finansējumu, gan atbalstu, gan valdkartes pārējo. Runājot par to vecumu, teiksim, līdz tiem 10 gadiem, es uzskatu, ka var ļoti labi forši trenēties, neieguldot tik traki, kā tas tiek pasniegts. Arī Liepājā ir sporta skola, arī šādas sporta skolas ir jātīst arī reģionos. Tad ir doma iekļaut tenisa nodarbības tajā skola 2030 programmā, ko varētu, kad bērns tiek arī sporta stundās apmācīts pirmajos soļos tenisā. Nu, un šādi te soļi. Nu, un, jo vairāk tie bērniņi iesāks, ne tikai bērni, es uzskatu arī ļoti attīstās amatieru tenisa Latvijā, nu, sniegt iespēju par mazākām izmaksām arī to pamēģināt, paprovēt, redzēt sev tajā. Jā. Un, teiksim, ja man jājautā, kur tu redzi tenisu Latvijas sporta hierarhijā, nu, restīvi tur kā ļoti augsta, teiksim, pieejamība, ne, bet ļoti augsta nozīme vai, teiksim, zeme nozīme, kur tu likt uz tās skalas, teiksim, tieši tenis tur salīdzinām ar citiem sporta veidiem? Nu, grūti mums ir varbūt konkurēt ar futbolu, hokeju, kas ir tāda tautas sporta veida, bet uzreiz aiz viņiem, es uzskatu, nu. Jo te ir jāskatās bišķiņ tādā globālākā pasaules mērogā, ko nozīmē tenis, jo cik cilvēki spēlē tenis pasaulē kā tādā, cik ir, nezinu, tajos pašos soctīklos sekotāji tenisam, cik iela tā tenis, nu tur ir miljoni cilvēki, ļoti, ļoti daudz, kas pa visā pasaulē nodarbojas ar tenis. Tenis ir nenormāli sens sporta veids, nu tas ir, mēs skatāmies uz to kopējo cilvēku skaitu pasaulē, cik ir tenis klubi, cik ir spēlētāji, treneri, seniori, visu, un tas cipars ir milzīgs. Līdz ar to arī tā skatītāja auditorija milzīga un ļoti daudz tā kā līdz galam nesaprot un nenovērtē to, cik grūti ir tikt tādā kaut vai top simtniekā vai top 200-niekā. Man daudz saka, nu jā, nu viņš ir top 500, tas jau nekas nav, bet top 500, bet tā konkurence, ja mēs, tieši, tā. Ja mēs salīdzinām, teiksim, kaut vai tādu pašu top 500, tas ir viens rangs, tas nav tā, ka mums ir 5 līgas, tur Vācijas, Francijas, kā ir basketbolā, kur ir miljoniem komandas un dažādi līmeņi. Tas ir top 500, mēs runājam par to, ka tas ir vismaz nu, NBA līmeņa spēlētājs salīdzinot plus mīnus, kas ir jau, nu, bet tik līdz turienai ļoti, ļoti smagi. Vienu ATP punktu sasniegt
nu, ja gribas sasniegt vienu ATP punktu, tev ir jāspēlē tenis sākot no 6 gadu vecuma līdz tiem 16 ļoti, ļoti labā līmenī. Tā kā tas ir tas stereotips, ko daudz tiešām nenovērtē, ka mums ir tāda Aļona, kas šobrīd atrodas top 15, kas tikko bija Austrālijas quarterfinalā, vai Nastja, vai Ernests, vai viss. Nu, tas ir pašas augstākās raudzes spēlētāji un sportisti pasaules mērogā. Mm-hmm. Nu ko, uz šīs notas, domāju, varam novēlēt veiksmi Latvijas sportistiem Deivis Kausa izcīņā. Noteikti paldies Jānim, bija interesanta saruna, interesants ieskats tenisa dzīvē. Tā kā paldies tev, paldies skatītājiem. Jā. Paldies, es tā kā visus klausītājs gaidu sestdien, svētdien uz tenisu un tiešām ceram uz jūsu atbalstu, piepildīsim arēnu un būsim skaļi, uzrīkosim kārtīgas tenisa svētkus. Un noslēgumā, protams, paldies mūsu lieldraugam Sinaptip, visu labu! Paldies!